Re, viss ēters ir te. Var pa ietvi, bet tikai ievērojot gājēju priekšroku. Var pa brauktuvi, bet tikai, ja tur cits transports nebrauc ātrāk par 50 km/h. Dažādi satiksmes noteikumi punkti tagad regulēs salīdzinoši jauno, bet jau populāro transporta līdzekļu elektroskrejriteņu vadīšanu. Valdība otrdien apstiprinājusi regulējumu, kas paredz elektroskrejriteņu vadītājiem būs jāievēro līdzīgas prasības kā velosipēdu vadītājiem. Vai tas labāk aizsargās gājējus? To šorīt mēs jautāsim satiksmes ministrijas autosatiksmes departamenta direktoram Tālvaldim Vesterānam. Labrīt! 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 Cik saprot, tieši gājēju un riteņbraucēju aizsargāšana, protams, līdzās pašu elektroskūteristu, ja tā var izteikties, drošībai bija viens no galvenajiem atvotnījumiem šos noteikumus izveidot. Atgādiniet, lūdzu, cik bieži vispār bija novērotas bīstamas situācijas un kādas tās bija tikai tāpēc vien, ka šim populārajam transportam vēl nebija nekāda satiksmes regulējuma aktuāla normatīvos. Šī bīstamība vairāk bija izgāja no tā, ka braucēji klusi, salīdzinoši, pat klusāk nekā velosipēdisti, varēja piebraukt pie gājējiem. Šis ātrums bija krietni ātrāks, neierasti ātrāks kā velosipēdistiem, un līdz ar to satiksmes dalībnieki gan gājēji, gan skrejriteņu vadītāji ar šo nebija saskāršies, līdz ar to nesaprata, kā katram rīkoties. Tātad elektroskrejriteņu vadītājiem ir jārīkojas krietni uzmanīgāk, rūpīgāk, Tātad jāsaprot, ka gājēji uzreiz nevar saprast, ko elektroskrejriteņu vadītājs dara. Un arī gājējiem ir jāmēģina saprast, ka šādi transporta līdzekļi ir un būs. Un jāsaprot, ka pēkšņas kustības arī nevajadzētu nesaprotam izdarīt, lai arī šie transporta līdzekļi vadītāji varētu reaģēt uz gājēju kustībām. Protams, elektroskrejriteņu vadītājam ir, ja nepieciešams, jābrauc pat gājēju, ātrumā, tas ir ap 6 km/h, ja to pieprasa konkrētā situācijas ietvs. Nu, iezīmējot, kas tad ir tie paši būtiskākie punkti, kas tagad noteiks, kā pārvietoties ar elektroskrejriteni. Zinām, daudz dažādas pretenziju arī kritikas šie skrejriteņu braucēji ir raisījuši pārmetumi par to, ka pārāk ātri, pārāk agresīvi, pārāk nevērīgi pret apkārtējiem. Kāda turpmāk kārtība? Limitēta vieta, limitēts ātrums. Limitēta vieta. Tātad galvenais, ka ar skrejriteni nevar braukt vietās pa brauktuvi, kur satiksme ir atļauta ne ātrāk kā 50 km/h. Tātad tikai pilsētās tajās brauktuvēs, kur ir līdz 50 km/h. Arī tajās vietās, ja satiksme ir intensīva un elektroskrejriteņa braucējs jūt apdraudējumu, viņš var izmantot ietvi, bet ir jāievēro tas, ka gājējiem šajās situācijās ir priekšroka. Un šāds braucamarīgs nedrīkst braukt ātrāk kā 25 km/h. Jāņem vērā arī tas, ka pašam braucējam jābūt ir vairāk par 14 gadiem. Protams, ļoti būtisks ir arī elektroskrejriteņa aprīkojums. Tātad jābūt ir bremzēm, jābūt ir priekšus un aizmugurs lukturiem atbilstoši baltā un sarkanā krāsā. Jūs minējāt 14 gadus, es pieļauju, ka tas tomēr ir ļoti interesants mūsdienīgs foršs, varētu teikt, pārvietošanās līdzeklis, ko daudzi arī jaunāki, var teikt, pusaudži bērni sākuši ir izmantot. Kā būs ar šī vecuma sliekšņa ievērošanu un līdz ar to prasmju kontroli, iespējams, gan apmācot vadītājus, vai tādas iespējas kaut kā tiek paredzētas, gan arī pārbaudot, vai 12, 13 vai 14 gadi? Galā velosipēda vadītāja tiesības taču tādas pastāv? Velosipēda vadītāja tiesības pastāv tikai personām līdz 18 gadu, tātad no pilngadības sasnieguši cilvēki šobrīd jau var gan velosipēdus, gan skrejriteņus izmantot bez jebkādām zināšanu apliecinājumiem un vadīšanas prasmju apliecinājumiem. Savukārt pusaudžiem bērniem līdz 18 gadu vecumam ir šādas prasmes jāapliecina un tiesības ir jāiegūst. Tātad arī, lai vadītu elektroskrejriteni, ir jābūt velosipēda tiesībām? Vai mēs pareizi sapratām? Jā. Vēl būtisks jautājums, jūs teicāt uz ietves priekšroka gājējiem. Kā tad ir uz ielas braucamās daļas? Uz ielas jāturās pēc iespējas brauktuves labai malai, tas ir, ja pa brauktuvi runājam, un jārīkos līdzīgi kā velosipēdistiem, izņemot šķērsojot krustojumus, kur ir joprojām atšķirīgi, ja velosipēdists var izmantot arī kreiso braukšanas joslu, piemēram, nogriežoties pa kreisi,
tāds kreditiņu vadītājiem ir jāšķērso pa ietvesie vai nomals iedomāto turpinājumu, jāšķērso pāri savas virziena braukt un pēc tam šķērsojumā braukt. Un ja elektros kreditiņu vadītājs izmanto velocēliņu, kādas tur šīs attiecības ar velosipēdistiem? Tad ir pilnīgi vienādas situācija. Abiem ir jāievēro visi tie likumi, kas ir ak... Vectrāna kungs, jūs esat vēl? Aktīti ceļu satiks noteikumus. Nedaudz aizķērās sakari, bet tik un tā vēl lieta, ko es vēlos prasīt. Ņemot vairāk, ka šie noteikumi ir pavisam svaigi, protams, tapuši diskutēt kādu laiku, bet pirms pāris dienām valdība apstiprināti, protams, paiet kāds laiks, kamēr notiek adaptācija vai šo noteikumu iepazīšana. Ar ko jūs rēķināties, kāds laiks paies, kad noteikumi būs apzināti, iepazīti un arī tiks ievēroti, proti vai būs kaut kāds atlaižu brīdis arī to kontrolēšanai, kamēr ieskrienas, tā teikt, cilvēki. Ja, protams, policija vienmēr pielieto principu konsultē vispirms arī pašvaldības iestādes un pašvaldības policija. Es ceru šādu principu pielietos, jo, protams, cilvēkam ir jāiepazīsts arī konfliktu gadījumā vai nesaprašanās gadījumā ir jāskaidro situācija, lai attiecīgie vadītāji un lietotāji spētu saprast un arī to pēc tam pielietot. Pavisam īsi ātrums limitēts 25 km/h, tomēr nav noslēpums, ka ir elektroskrēriteņi, kas daudzkārt ātrāk, ar kuriem var pārvietoties. Nu, ja cilvēks šo limitu neievēro, tad kādas varētu būt sekas? Nu, sekas jau būs tajā brīdī, ja notiks negadījums, un tad tie, kas izmeklē šo negadījumu, ņem šo vērā, ka šis cilvēks ir neievērojis un ignorējis tos pārvietošanās principus, kas bija jāievēro. Paldies par sarunu. Tik tālu, teiksim, tālvaldim Vectrānam. Redzēsim, kā šie noteikumi iedzīvosies un kā turpinās sadzīvot satiksmes dalībnieki, kur pulkā diezgan daudz arī elektroskrēriteņu vadītāji. Paldies vēlreiz. Paldies. Autosatiksmes departamenta direktors no Satiksmes ministrijas tālvaldes Vectrāns rīt panorāmā šorīt.